Bet video bija 32. Jā. Jautājums, tie, kas bija video, jūs esat zālē šobrīd? Jā! Jūs varat droši nākt skatos. Šis ir jūsu laiks. Un arī jautājums pārējai zālē, kamēr 12. klase iekārtojās, kurš bija video visaktīvākais tēls? Nu, redz, cik vienbalsīgi skolotāji, jūs arī gaida mūsu skatos. Skolotāji, varbūt jums arī kaut kas sakāms ir? Jā, par to aktīvāko. Vienmēr man tās zēnu klases tādas aktīvas. Bet šodien par tām aktivitātēm un aizņemtībām man ir šodien iemesls par to runāt. Es gribētu, lai 12. A klasē tā aktivitāte un tā aizņemtība lielā, kura jums ir ārpus skolas, lai vismaz par dažiem procentiem pagriežās šajos pēdējos mēnešos uz skolas pusi. Un tas ir galvenais tāpēc, kad jūs atnāksiet uz izlaidumu 1. jūlijā, lai jums būtu lielāks prieks par saviem papīriem, kurus jūs saņemsiet. Bet šovakar vislielākais prieks ir, kad Ričard, tu esi kopā ar mums. Un Ričards zini, mēs esam kopā ar tevi un būsim kopā ar tevi. Un mēs esam pārliecināti, no sirds pārliecināti un ticam, ka tev veselība atgriezīsies un viss būs ok. Ko sākam? Kā pirmā nominācijā, ne, bet apbalvojumā, bet par šetonu dodās Alete Alberte, kas saka, dzīvot tikai vienu reizi. Nākamais ir Dāniels Ansāns, kurš uzskata, ka laime nav atrodama bezdarbībā un mērā, bet gan kustībā un centībā. Anete Andersone. Kad tad, ja ne tagad, un kurš tad, ja ne es? Rauls Avenītis, un viņš uzskata, ka šaubas var kliedēt vienīgi darbība. Gunta Vāliņa. Mēs neesam nekas vairāk kā instrumenti iedvesmas rokās, uz kuriem tā spēlē. Aleksandrs Barkāns. Dari tā, kā pats gribi, bet ieklausies tomēr arī citu teiktajā. Agris Mārtiņš Bērziņš. Viss beidzas labi, un ja kaut kas beidzas slikti, tad tas vēl nemaz nav beidzies. Tas par tām apiņām, ko Vīlis minēja. Rihards Andris Bērziņš.
Un viņš uzskata, ka gultā ir profesionāls. Vēl nereizi nav izkritis. Tā viņš domā, jā. Bilijs Cirvels. Ja tavi mērķi tevi nebiedē, tad tie nav pietiekami lieli. Edgars Jēkabs Čīblis. Smejies par dzīvi, jo tā par tevi neraugās. Roberts Dziesma, viņš saka, ko jauneklis dibinās, uz tā vīrs stāvēs. Aiga Garnizone. Dzīvē ir tāda krāsa, kāda tā ir tavai iztēlē. Vadims Gurnovičs. Es iešu tālu, un kad es iešu caur ellai, turpināšu iet. Reinis Jaunzems. Kas ir pareizi un kas ir nepareizi? Niklaus Meijers. Ko palīdz tev tavs talants? Ja uzņēmības trūkst, ja maize necep par velti mīkla rūkst? Ričards Mauriņš. Bēdas tikai gremdē. Lūdzu. Tāpēc vienmēr jāatceršas būt optimistam, pat visgrūtākajās situācijās. Lauris Murāns. Apēt kebabu dzīvo laimīgs. Aleksandrs Nazjuta. Neuztver visu nopietni, citādi nervu pietrūkst. Kristīna Ketrīna Putniņa. Cilvēkam ir tik daudz spēka, cik viņš sev to atļauj. Arvis Roda. Ai, būs jau labi. Kristians Roze. Nekas nav neiespējams. Keita Rudzīnska. Dzīvei nav jābūt perfektai, lai tā būtu brīnišķīga. Ērika Rudzīte. Es mīlu dzīvi vairāk nekā tā mīl mani. Es dzīvoju vienkārši, skaisti un skaisti. Reinis Rupējs. Stāvi kājās, jo tikai vājākie pakrīt. Sintija Smiltiņa. Viņa saka, mācies noteikumus, lai zinātu, kā tos pareizi pārkāpt. Elīna Strazdiņa. Vienīgais ceļš uz panākumiem ir spēja atteikties no visa, kas nav tava prioritāte. Raivis Šonmanis. Tiklīdz tu sāc baidīties, tu esi zaudējis. Žanis Ilmārs Vairoks. Labāk vēlāk nekā nekad. Lāra Luīza Veinberga. Mainies uz skaidrību. Rinalds Zāģers. Nekad nepadodies. Turpini cīnīties par spīti visam. Roberts Zemnieks.
Katram atomam ir bezgalīgi daudz pagātnes, bet tikai viena tagadne. Un tagad vēlamies pasniegt žetonu arī mūsu klases audzinātājiem. Mūsu klases dzinējspēkam, vienojošai frekvencei un gravitācijas centram, visforšākajam klases audzinātājam Vilim Ēdelim! Paldies, ka bijāt ar mums 12. A klasi, bet bilde? Bilde. Paldies!